Nopirkuši 21. Iekurināja 12.15. Samet eļļu. Kā deg eļļa? Ojej. Baigi deg. Ārē -15. O, jau 110. 12 grādi. Vidējais 10. Skatīsies, cik iesils. 12 - 20. Pagaida pāris minūtes. 146 jau. Nu, taisnā lūk. Iekurās. Kurās. Kurš ilgi labi ir. Tā uzreiz paņēma. Ar eļļu nosmērēja. Un atrabotka. Es startā iesmērēju ar eļļu. Tā, nu, 21. janvārs, kad sazāģēja tās pēdējos pošas smags kūks. Tad no pūšiem, nu, stāvēja, jā, šitas ir smags likšs šitos. Nu, šitie te galīgi pūšie. Kroči, te zināšu tagad puveklīšus. Šitie iepriekšējie, tās bija paletes dēļ, jau pažūši ir. Tagad ir vēl slapji arī. Kroči, jā, stundu kurās un ir 200, 220. Iet. Faktiski ielādēju paku brikešu, jau uzsils. Liek pa taisno. Lielāka jauda, kroši ielku 2-4 šitādu paku briketēm es ielicis. Tagad kurās pusē pāris dēļas, un tagad likšu, jā, un pēc tam es likšu šitos teisus, nu, pūšos sūlus. Nu, es vēl žāvēt viņas nav jēga, viņi jau tur cik izžūši, tik izžūši, viņa zemēm ir. Nu, viszemākās kvalitātes malka. Nu, šodien šitos visu izkurāt būtu afigēni labi. Tāds māja iesildīt, bet pavelti. Kurinu māju, kā smukiet, -14 ārā, kurās labi, -14 grādos ilgi pietiek. Un es sazāģēju pēdējo, kas man te ir. Te man bija kūks sazāģēja sanes no ņēma pēdējos no šitiem visiem puvekļiem, šitiem izņēma, kas ir. Kroči būšu gandrīz, šits ir gan sapūs. Šits ir uz pūšanu, te ar kaut kādu sapūšu celni. Tur, nu, te šities, nezinu, es viņus tā kā izņēmu ārā. Nu, varbūt vēl pažūs, moška arī iemetīšu redzēs, kā kursies, kurš, nu, pa lielam nekas baigi nepūst. Jāmet kurtuvē. Kaut kāds tur sniegs ir, nezinu, ka dod kaut ko nedod. Kaut neko nedod. Es toreiz notīrīju, nu labi, vismaz, ka nav jātīra. Šito visu es būšu izkurinājis. Tas ir baigi labi, tas sūdz, nav kur likt. Vismaz uz tās palētas vēl. Es vēl 2 sazāģēju, tagad vēl bezmaksas malku, viņš vēl nav bez maksas, lai dabūtu kurināmo jāpastrādā. Šito var uz malku vēl sazāģēt. Iemetu slapju malku, kā čurks uz oglēm. Karstums, nu gan jau, ka būs karstums. Gan nekas baigi nedeg, uz zariņš. Vārās, zariņš vārās, laiks nāk. Nu, kaut cik tā malka ir žūs. Nu, jā, šits bišķi ir, moški žūs. Tur galīgi slapš, cipa nav, ne vispār ir slapš. Nu jā, bišķi žūs ir, bet nu, neko darīt. Tad 200. Tā, nu, atreka. Šo slapjo malku iemet, -14, kur ir dulni. Ūdens tvaiks, daudz ūdens tvaika, aizstāpatiet.
Tad viss ir melni, varš kaut kas nesadeg. Pohoj, vai iet. Tā, nu jau 2 stundas, kurās iemetu. Vēl šos lielos metu tagad iekšā, tad paliek mazāk. Vēl jāiemet šitādi visādi, tas ir nākošies. Jā, šis bija bumbieris koks. Nu tā, ko 236. Un vedot jau 55, 47 atpakaļ, 55 ārā, pat taisno iet. Apkārt 55-niekam, bišķi jau svilpot sāk. Zieš ārā, parādīšu dūmus. Nu, dūmu karača nav. Un tas ir ūdens tvaiks. -14 grādi, karača. Mīnusā kurās? Labi, kurās mīnusā. Nē, reku čurkst. 45 grādi iet iekšā. Jau tas čarkst, šitas trupa pirmā. Kurš daudz enerģijas iet. Tas, ka viss iekšā ir sarkans. Viss sarkans, šitās liek. Nu, te ir augsto gaisa. Viss, kurās. Tas šķirbiņa, kur gaisam iet. 230, tās turās. Domāju, uz 250 es nelaidīšu. Vai šitā arī iet. Un tam vajag energoefektīvi sakurināt. Es 270 es laidu, es šodien tā nelaidīšu. Un trubā nav jēga, tur trubā visu mest ārā, puses kamīns pārkarsīs 270. Ķip kilots var dabūt vairāk, bet tāpat 8 grādu starp 48, 56. 7 grādu starpiem, labi 8. Sūknis šitas ir uz vidējais, šitiem uz mazāko sūkni, tas viens vidējais. Tā, 21. Jā, tad kurš māja patērē 270 vati kaut kur. Tas tagad kamīns kurās un strādā 3 sūkni, plūs gaismas visur, tas ir 260 vati. Bačs es atslēdzis. Saules paneļi dod 90 voltu, un kroši neko nedod. Saules paneļi, kroši neko nedod, bačs atslēdz, tāpēc šeit ir temperatūra ir -13. Jā. 3, 14, naktī bija -20. Nu, palielam, jā. Rekomendīt termometrs. Te ir -12. Nu labi, naktī bija -20, tad to bišķi siltāks ir. Zels fosfātnieks, 8 kW, plus vēl 8. Tas salikt pa 2, 150 lietas. Rāma taisa pats, kurš man vēl vien tādu paku. Taisās vēl vien. Džiabaida BMS, te es uzlipu no aizsardzību pret 0 grādos 2 izējas piesāk, teorēs viņa -13. Nu, es kroši šito slēdžu atslēdzu, un, lai piestartētu, man ir šitā te mazā baterija paka iestartēšanai. Nu, cik caur rezistoru jāiestartē. Nu, rezistors un maza paciņa. Viņa laikam mums pavadzētu ielikt un uzsūtīt, bet pie mīnus pieslēgts. Nu, ķipie pazūd elektrība, man kamīns kurās tas ir rezerves. 16, nu te būs kaut, nezinu, 12 kW pilnīgi līdz galam nav uzlādāts. 10-12 kW kroči ir, lai māju varētu tur, 24 stundas toču, kilovatiem 200 vati patērē. Šādā maza patēņu režīmā, pats 3 dienas. 3 dienām man baterijas ir rezerves. Tā kā faktiski bez tīkla arī var māju apsildīt. Kamienes var apsildīt māju bez tīkla. Cirkulācijas sūkņiem daudz enerģija nevajag. Un tie sūkņi strādās tikai, sūkņi prašas, kamēr kamienes kurās 6 stundas kurināšu, man vajag kaut 1 kWh nāk mājā, vajag 200 vati. Kaut pusotru kWh, lai 5-6 stundas māju uzkurās 2 dienām, vai tik daudz enerģijas vajag. Elektriskās, lai ielikt mājās kādas 100 kWh siltumu. Pusotrs kilowatts elektrību vajag, lai ielikt 100 kWh ar malku un kaut kādiem halamiem.
stundiem mājā. Nu jā, paneļi tagad neko nedod. Man tikai 4 paneļi, kurš, ja būtu vēl tie 2, es neuzspēju 2 paneļus uzlikt, tur jumtu, pārmainīju jumtu, es kurš 2 paneļus neuzspēju. Ja būtu vēl tie 2 paneļi, tad iespējams, ka man kaut kas nāk no savas paneļiem, tā kā man jūtas sasals, kurš vairs nevar tur ielikt neko. Tā, 5.40, kurš 5 stundas 20, kurās pieslēdzu šīberi. Jāsim 56 kurstenī. Nu, nekas vairs nekurās. Trubās ir 50, 52. Sulkņi cirkulēs, kamēr tie relēji neizslēgsies. Lātei karsts. 23. Siena ir 29, kurš 30. Šitās jau 18. Griesti 17, 19, 20. Nu, šitais mērīja 15. Nu jā, šitais nekas nav baigi iesils. Šitās siena tomēr ir 20, viens otru pusi. Vispār 11, tad jā, tā augstā zona kaut kāda 12 grādi. Nu te karstums neiet, šitais zato ir 14. Nu tātad šitas mans kamīna radiators, ieliku es viņu šitien te, un reku caur spīd, un ieliku frīkadā makro, kvadrāti milimetri, 1,9 kvadrāti metri, karoči. Jā, un es te agrāk ChatGPT prasīja, kā aprēķināt to jaudu kilovatos, un viņš man iedod tādu formulu, kad ir kvadrātmetri jāreizina ar 30 vatiem uz 1 grādu temperatūras, nu, un ja radiators man vidēji noņem 250 grādu, man sanāk 14 kilovati. 14 kilovatas es paņemu, ja radiatorā šeit iet 800 grādi, iziet man ārā 250 grādi, nu, starpība ir 550, nu, tā kā temperatūra, tā kā man visa truba nav 550 grādos, nu, es vienkārši dalu uz 2. Sanāks 225 grādi, un tas ieliku formulā 250, tāpēc, ka, nu, man ir arī, kad te iet arī, nu, 900 grādu, vai lielāk, nu, liesma, reāli liesma iet, tas ir vispār pēc 1000, nu, vidēji, es paņemu 250 grādi. Jā, nu, minimums 14 kW, es, principā, tā reiķi, ka 20 kW, viņš maks pīķiņš, kā 20 kW šis radiators, nu, 1,9 kvadrātmetru. Un tad uzzīmēju, tā šis man vecais, uzzīmēju tagad šito jauno kamīnu, kā te truba, šiten augšējā truba ir 1,9 kvadrātmetru, šitā augša sarkanā, un šeit lejā ir 1,1 kvadrātmetrus, un šitā lejas truba 1,1 kvadrātmetrus. Tūlīt var radiators zemes temperatūras, iezīmējās, un te ir 1,9 kvadrātmetri truba. Un tagad, man ir truba kurtuvē, reku, apakšējā truba iezīmējās, te ir 1,1 kvadrātmetrs ārējā. Nu, šitas radiators varētu noņemt, nu jā, 1,14 kW un šitas 1 kvadrātmetrs, nu, te skaidrs, ka te liesma degta būs 8 sotak, nu, minimums ar kaut kādu 6-7 kW sanāk šitā redele. Kopā ar tam potenciāls uz 25 kW, 25-30 kW šitāda kombine. Tad es arī iezīmēju lielāku to apkūrst katlu, nu, pa lielam kamīns pīķa jauda viņam, kad malka deg. Tu man viena briketes paka izdeg pusotrā stundās 50 kW, kaut kā 25 kW, kaut kur apmēram ir tā enerģija. Nu, maksimumā galīgi skursnī 280, tad ir pie 3-35 kW pats sadegšanas jauda, bet es jau, ja man pie 280, es jau enerģiju nedabūnu, tad es noķeru no tā visa, tad man aiziet 30%. No 300, tad 900, 800 tūkstoši, nu 300 tas ir 70%, moši 65% tikai noķer, pārējais aiziet trubā. Man, koši efektivitāte man krīt, ja trubā lido pie 300 grādiem, tad man tik jā, 65% tik noķer.
Bet, nu, cipa, malka sadeg uz 50 kW, pusotrā stundā, uz 30 kW. Stundā, jā, šitādu radiatoru, bet šito radiatoru man kritīsies dumgās nevirdu, tad man arī kritīsies sadegšanas jauda. Nu, kroši, ja šitien būs pa maz temperatūra, tad šitien var iebāzt roku un uzlikt tās aplikas. Ķieģeļa apdares uzzīmēju, šitā apkārt ķieģelis. Un šitas jaunais variants ir šitāds. Šeit ir tā šamota kurtuve, šitien būtu tā dekkamera, lādē malku lejā, tas iet pa virsu. Nu, jā. Šitien ķieģeļa apdara tops slānis. Nu jā, interesanti, ChatGPT var tos aprēķinus. Nu, viņi nav nekā sarežģītie, jāzina laukums trubām un kāda temperatūra būs iekšā. Nu, jā, šeit, principā, ogļu fāzē, kad ir ogles, tad ir karsta deg, tad nu, šitā mazā truba var kāds 7-8 kW noņemt. Nu, tāpēc populāri vislabāk, visvairāk snāk šitā truba strādās. Te 1 kvadrātmetrs laukuma vienība tikai. Viņu mums pat var taisīt mazāku. Vispār viņi daudz noņem. Tas sanāk man pusi gan enerģijas noņems tā mazā truba. Jautājums, vai man tik daudz vajag noņemt. Es domāju, ka mošu nevajag. Varbūt jāsamazina bišķīt pa daudz. Ar šito te es varu tos 15 kW mierīgi noņemt. Nu, tagad man kamīns tā arī kā 15 kW. Nu, mierīgi kurinot kā tik narīgs, man laikam iet 20 kW jaudu. Nu jā, kopējā 20, laikam pēc kā 5 kW, 3 kW man iet caur stiklu, infrasarkanais, un plus vēl zudumi 2 kW caur kamīnu sienām, vai pat lēnām iet. Ķieģelis karst uz kādi 2 līdz kādi 3 kW, kā kurā momentā. Jā, vecais dizains, nu te man vecajā variantā, kas man te vēl uzzīmēs, te es uzzīmēšu šitā, trubas šitā, nu, ka tās man ķieģeļa apdares, kur ir man tas vecais variants kamīna, dubultā siena, iekšā šamots, te ir vate, nu, te man likās, kad ir pārāk reti tās trubas, te varēja mierīgi vēl vienu trubu ielikt pa vidu iekšā, tas to ir pārāk reti, un šitās šķirba arī pārāk plata, nu, es tā kā lūk attaist kā ir, bet, nu, vienalga bišķi pa daudz. Nu jā, un plaisti kaut kur arī bišķi iet. Nu, skaidrs, ka šito jaunajā variantā es izņemu ārā šito vienu kalpaka daļu, ko es uzzīmēju, jā, šitien te man te nav, un viņas ķieģeļi iet augšā apdara, te faktiski viņš ir zemāks sanāk. Nu, es domāju, ka man šitien, ja man šeit tā otrreizējā gaisa dekkamera, šeit liesma sadeg, un tas, kas šeit jau iet, tas jau ir tā kā jau produkti sadeguši, un te var sākt ņemt no siltumu, tāpēc 1,9 kvadrātmetru radiators. Nu, vēl jau bija tiem radiatoru efektivitātei, ka es toreiz analizēju tos apkurus kartoru. ChatGPT tur bija tie turbulizātori visādi, ja tas ieliek kaut kāds turbulizators, tad tas domgās viņas tur ilgāk aizturās pie trubām un vairāk noņem. Tad pa sāniem kaut kur var viņi iet pa taisnām, pa sānu trubām moši mazāk tiks. Mums mazāk tās gāzes ies cauri, un kaut kur vairāk, kaut kur mazāk, un finālā jā, nebūs tā, ka liesma ies uz visām trubām. Vai tā sanāk? 9 kvadrātmetri trubas, tas ir mierīgi gandrīz vai 25 kW var mierīgi dabūt siltumu. Tad jautājums, vai pietiks vilkme degšanai. Iespējams, ka pavasarī rudenī, kad nebūs tā, kad nebūs šitā temperatūra -10, -15 grādos, 103 tam skurstenim ir ļoti laba vilkme, es saku uz 30 kW, viņš var kurināt malku uz kaut kur jā, 30 kW, tādā ātrumā apmēram tās dikas dega 30 kW, tikai vajag to enerģiju noķert, nu, veselu paka, ķipa maks 50, tā kā, jā, noķert var ar skābekli pietiek, lai degtu, tikai trubas, un tāpēc vispār iet pa vertikālo, lai būtu pēc iespējas mazāka gaisa pretestība, lai skurstenim būtu lielāka vilkme. Un šits variants, ja es uzliektu metāla plāksni, tā kā šība ir vēl cits variants, tā kā vispār varētu būt vēl mazāka gaisa pretestība, tas nozīmē, kad vilkme būs vēl lielāka, nu jau
es veciem kamīnam vispār ieliku pat akmeņus, vilku pa lielam var regulēt visādiem akmeņiem un vēl visu kaut ko. Pieņemsim, es šeit ieliku lūku, tad es dekamerā varu ielikt vēl akmeņus, nu, tā kā turbulizators vai ko tur. Bet jautājums, vai pietiks pie skursteņa zemā un dūmgāzes temperatūrā, vai man malka degs. Vai nebūs tā, kad dūmgāzes nokritīs uz 110 grādiem un man sāks koksēties, tāpēc. Nu, tad tur vajag to visu sabalansēt. Mans skurstenis ir tā kā limits. Pie 210 grādiem tā vilkme, man liekas, ka tur pietiek tikai degšanas jauda 20-25 kW. Lai dabūtu tos 30-35 kW no skābeklis pietiktu degšanai, tad vajag dūmgāzes vēl augstāk temperatūras 260-270 grādu tam skurstenim, tad jābūt vēl karstākā. Pēc laikam es te bišķi pa daudz tās trubas ielicis. Tad man liekas, ka jāņem vai, vajag moška augšā jāņem nost degšanu, jo tagad, jo es jau to malkas degšanas ātrumu īstenībā slāpēju, viņa deg ar lielāku ātrumu. Es gribu tā, lai man nevajadzētu tas slāpēt. Nu, vai gazifikācija notiek ar jaudu lielāku, ja tur kilovators pārēš, kad jau pie 600 grādu, tad iemet 6 briketes, tad viņas tā, cik pakā bija 12, tas ir 25 kW, tur klusa stundā izgazificē, tas ir 50 kW stundas dūmgāzes, sanāk uz 50 kW stundām siltumu, bet ja man sanāk skābeklis ir tikai, lai sadedzinātu 35 kW, tad pitnājā 15 kW vienkārši izlidos skurstenī, kā nesadegušās gāzes. Tāpēc, tos radiators te lieku, lai tās degšanas atdzesētu to kambru, man liekas, kad ar 4 trubām palielam pietiktu. Vai šito šamatu kurtu atdzesētu. Jā. Ja gribās viņu augstāku to kurtu, jo tā kā es otru kalpaku nelieku, tad man otro dekameras nelieku šeit, tad man kamīna augstums samazinās, un palielam es varu pašu kurtu uztaisīt pie viena ķieģeļa augstāk. Dekamera diviem, tas, cik man pieredz, tad man liekas, ka te viss labi sadeg. Es te neko vairāk te nelieku, neko likt citu. Te es varētu vēl akmeņus ielikt iekšē, kas uzlikt pa virs akmeņus, man iepriekšējiem vispār izstāv. Šitien es esmu, šitajā variantā esmu ielicis iekšā, tā, kur man te ir. Šitien esmu ielicis iekšā, šitien te. Šitien esmu uzlicis akmeņus virsū, šeit man viss sāv pilns ar akmeņiem, šitā truba, kas man tagad ir. Un, jā, lejā šitajā trubā man ir tie ekrāni stāv, nerastērš, lai šitā trubas sārts, lai viņi neņemtu nost enerģiju. Un, šitā truba, kad tas pilns karstums, tad šitā truba pilnu karstumu strādā, šitas posms šitien iet liesma, iet cauri šejienei, un vispār liesma iziet cauri, viņš saucot, ka šito ķieģeli iet līdz pat šejienei iet, un šitien vispār liesma iet. Es varu teikt, šitas posms ir viss lielā karstumā. Un te pa virs es tā kā, palielas šitiem akmeņiem es esmu gan nokranējis un samazinājuši šitās trubas. Es biju ar ielas nerastējuši tērauda aplikas, lai samazinātu šitās, tas, kad vasarā bija plus 5 grādi, tad vienkārši pārāk daudz noņēma, vilkums nebija, es redzēju, melna dūma bija nesadeg, bet pie -10 vilkumi ir. Tad es lielāk, tagad karstumā, lielā augstumā skursniem vilkumi ir, un es tās aplikas noņēmu, bet akmeņas pirms salikti. Kurš ir visādi triki, jā, kad var salikt, piemēram, man šitien truba pārāk daudz būs, es varu šeit salikt, pielikt akmeņus, un šitien var uzlikt akmeņus, un tas sadējāt samazinot, samazinot vienkārši enerģiju, ko šitās metāla trubas noņems. Vai arī nerusvērš tērauda aplikas uzlikt, vislabāk vienkārši skursteni nopirkt, nerusvērš tērauda, sazāģēt pa līstēm ar rokām samīcīt un uzkarināt virsū, un tas uzreiz baigi noekranē. Siltums samazinās, noekranējās, jo, pīķa jauda šitai trubai vispār liela, 15 kW šās radiators, bet tas ir zemā temperatūrā viņš strādā, kā samā. Tāpēc te karstas dūmgāzes nāks, un ja man šeit slāpēšu degšanu, tad otrais šeit degs, tas būs jāskatās pēc. Un galvenais tā, kad uztaisīšu, un pēc tam skurstenis nevarēs pavilkt.
Un, tad, zini, būs baigā kurtuve, un, nu, ja šitiem plējā pa daudz noņem šitās trubas, tad nebūs baigā labi. Jā, nepietiks kursniem vilkums, un, principā, koksēsies trubas ciet. Nu, sēdīsies tie kvēpi, darba, tas arī īsti nav labs variants. Pie tāda scenārijas sūdīgi degs, tad vajadzēs likt tikai briketes, pilnīgi savs malku, jo tikko būs kaut kāds mitrums, nu, ja dūmgāzes būs tur 130, 140, tad te ir risks uzreiz kondensātam lielam būt. Tagad man iet karsti, nu, tāpēc es tās trubas slāpē, lai man ietu karsti, lai nebūtu ne kondensāta, ne kvēpi, lai nebūtu kursnieks jātīra. Jaunajā variantā man šitie divi elementi pilnīgi vienādi, šitie divi elementi visiem leņķiem, tie es tagad taisītu, es vienkārši uztaisīju divus tādus, te arī tuvāk trubas, nu tā kā kompaktāk mazāk un ar augstu mazāk. Es sametinātu šitādus divus, jā, un pēc tam šitiem tik jāpiemetina, un tā, ķip tā kā vieglāk, nu šito kvadrātu sametināt arī simetrijā, nu šitie arī elementi taisa vienāds, tad faktiski sanāk tīri labi. Un siltuminējas šitiem, siltuminējas būs daudz mazāk, tāpēc, ka man šitas kodols mazāk karsīs, plus karstā zona būs tikai šeit, nu tālāk es tur vati izolmošu vispār metālu kastu apkārt uzdegšanu ar vati noizolēšu, un tad ķieģeļa apdarbūs, lai tas ķieģelis neplaisā, un principā nekāda problēma tur nebūtu.